Re, viss ēters ir te! Un aizejošajai 13. Saeimai līdz pilnvara beigām atlikušas divas sēdes. Kamēr sarunas iespējamo koalīcijas partneru vidū turpinās ar paziņojumiem par progresu un savstarpēju sapratni, bet bez skaidras vienošanās, jaunie deputāti sāk pulcēties uz mācībām plenārsēžu zālē. Un pirmie šodien uz mācībām sanāca jaunās vienotības deputāti Madara Līcīte. Plašāk iepazīstina ar vairākiem jaunievēlētiem parlamentāriešiem. Nākamajā saimā lielākā frakcija būs vienotībai 26 mandāti. Frakcijā būs ievērojams skaits to deputātu, kuriem nav parlamentārās pieredzes. Pirms mācībām sēžu zālē vienotības deputāti sanāca uz pirmo kopsēdi. Tas tev iepazīstās. Daži jaunievēlētie atzīst, ka saimas namā ir pirmo reizi. Deputātiem plenāra sēžu zālē ir iespēja izzināt likumdošanas kārtību un apgūt balsošanas tehniku. Joprojām nepareizi. Aizgāja. Vienotības rindās ir viens no jaunākajiem saimas deputātiem Dāvis Mārtiņš Daugavietis. Diezgan labs tas balanss starp pieredzējušiem politiķiem, kas jau ir strādājuši saimā, un tādiem kā mēs, kas tikai ienāk politikā. Mums notiek šī pauža maiņa jau kādu laiku. Šis darbs nebūs vienkāršs, viņš būs ļoti atbildīgs. Vēlētāji mums katram piešķīruši mandātu. Šie cilvēki uz mums paļaujās, un tā, manuprāt, ir viena no lielākajām atbildībām, kāda Latvijas pilsonība vispār varētu būt. Ugunsdzēsējs no Valmieras Jānis Krastiņš līdz šim darbojies pašvaldības domē. Saimā viņš vēlas veltīt savas zināšanas jautājumiem, kas skar valsts aizsardzību. Droši vien, ka tas pamats ir tas, kam es sadevis savus 30 dienesta gadus valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestā. Tā ir iekšējā drošība, kas šobrīd šajos apstākļos jau īpaši pēc 24. Februāra Latvijā ir pat aktuāli arī kā visā Eiropā droši vien. Ievērojama darba pieredze pašvaldībā ir arī Saulspils mēram Raimondam Čuderam, kurš atzīst, ka jaunie pienākumi būs izaicinājums. Pavisam cita apstākļi, citas tēmas, tā ir taisnība. Es ceru, ka mums veiksies. Agnese Krasta iepriekš bijusi gan saimas darbiniece, gan arī premjera padomniece juridiskajos jautājumos. Sajūtas ir ļoti citādākas nekā ikdienas darbā, bet jau ar nepacietību gaidu pirmo saimas sēdu. Vienotība bija pirmā, kura pieteicās mācībām saimā, un šonadēļ zināšanas papildinās arī citu frakciju deputāti, ar kuriem arī iepazīstināsim plašāk. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.